Šī ir apartamentu viesnīca. Projekta nosaukums ir Red Ice. Viesnīca atrodas Krišjāna Barona Lačplēša ielas stūrī. Tas ir Rīgas pilsētas vēsturiskais centrs, UNESCO aizsardzības zona. Visi nepieciešamie komponenti, lai sanāktu kaut kas labs. Viesnīcai ir jābūt pietiekoši pamanāmai, lai viņi paliek atmiņā, lai viņi ir pietiekoši ērti lietošanā. Nu, tas arī ir trīs lietas, laikam ir ērta lietošanā, pamanāma un viegli sasniedzama. No vienas puses tie ir ierobežojumi. Visi mēs zinām, cik daudz ir noteikumi. No otras puses, respektējot vēsturisko centru un aizsardzību un UNESCO zonas, mēs tik un tā uzskatām, ka ir jādzīvo šodien, un tas, ko mēs šodien varam likt klāt arī vēsturiskajā centrā, tam ir jābūt mūsdienīgam apjomam, tādam, kas kaut kādā mērā tomēr respektē visu vēsturisko vidi. Mums bija jāatrod pieņemams veids, kā konkrētajā vēsturiskajā apbūvē plānot un uzbūvēt pietiekoši mūsdienīgu objektu. Manuprāt, ēkas fasādes apjomu kārtojums skaidri parāda, ka tā ir šī gadsimta ēka, kad tā nedarīja nekad iepriekš un iespējams nedarīs arī nākotnē. Ēkas pikselizācija saskaldītais it kā no atsevišķiem nelieliem apjomiem saliktais apjoms rada ēkas dinamisku tēlu. Nemainot to sākotnēji plānoto erkeru izbīdījumu apjomu, tas tādu saucamo pikselējumu, mēs esam mainījuši krāsu, mēs esam dinamiskāku padarījuši to apjomu kārtojumu. Tādā veidā, man liekas, mēs to apjomu esam gan uzlabojuši, gan padarījuši arī dinamiskāku un pamanāmāku. Mūsuprāt, arhitektūrai ir jāspēj mainīties, jāspēj būt multifunkcionālai, nemainot ārējo tēlu. Tas šobrīd arī ir noticis, jo sākotnēji ēka tika plānota kā 14 dzīvokļu ēka. Šobrīd tā ir pārplānota par 74 apartamentu viesnīcu. Tā, mūsuprāt, ir šī laikmeta iezīme, zināmā mērā arī, kad ēka spēja sekot līdzi ekonomiskām kolīzijām. Ēka plānota strikta budžeta ietvaros, bet ar pretenziju uz to, lai nepazūst apkārtējā apbūvē. Mēroga attiecības šajā objektā izpaužas ļoti konkrēti, jo tā kā zemes gabals atrodas uz divu aktīvu ielu stūra, un tā ir perimetrāla apbūve, tad mēs loģiski, ka noslēdzam šo perimetrālu apbūvu uz stūra tajā augstumā, kāds ir atļauts vēsturiskajā centrā, un tādā kontekstā ēka pilnībā iekļaujas pilsētas urbānajā audumā.